Re, viss ēters ir te! Bet no šodienas pārtraukta COVID-19 izplatības dēļ noteiktā ārkārtas situācija. Atcelti dažādi ierobežojumi gandrīz visās nozarēs. Piemēram, turpmāk veikalos nebūs jāuzrāda sertifikāts. Un plašāk par izmaiņām noteikumos stāsta Dāvids Frēdenfelds. Ārkārtas situācija bija noteikta līdz 1. Martam. Tā netika pagarināta, tāpēc no šodienas stājas spēkā būtiski noteikumu atvieglojumi. Tirdzniecības vietās katram apmeklētājam jāatvēl 15 kvadrātmetri, bet pie ieejas jebkura izmēra veikalos vairs nav jāuzrāda COVID-19 sertifikāts. No šodienas darbu atsāk izklaides, atrakciju un azartspēļu vietas, prasīja par sertifikātu saglabājas. Izglītības jomā svītroti ierobežojumi par klašu nesatikšanos, atvēlamo platību katram izglītojamajam grupu lielumiem. 1. Līdz 3. Klašu skolēniem masku valkāšana nav obligāta, to izvērtē un pieņem katra izglītības iestāde. Turpinās izglītojumo un nodarbināto testēšana, telpu vēdināšana. Privātos pasākumos var pulcēties līdz 50 cilvēkiem, kāzu svinībās, bērēs un kristību ceremonijās līdz 250 cilvēkiem, bet publiskos pasākumos to skaitās sapulcēs un piketos var pulcēties līdz 3000 cilvēkiem. Sertifikāti nepieciešam darbam klātienē, ja darbs ir saistīts ar ciešu kontaktu ar cilvēkiem, publiskos pasākumos un izklaides pasākumos iekštelpās, sniedzot pakalpojumus, kur laikā netiek lietotas sejas maskas, piemēram, kafejnīcās, sporta nodarbībās un skaistumkopšanā. Tāpat sertifikāts nepieciešams arī amatieru kolektīvu nodarbībās telpās. No šodienas sabiedriskajā transportā atcelti ietilpības ierobežojumi. Dāvids Frēdenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.